Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pētera pirmajā vēstulē, 4. Nodaļā, no 8. Līdz 11. Pantam. Vispirms esiet pastāvīgi mīlestībā cits pret citu, jo mīlestība apklāja daudzus grēkus. Esiet bez kurnēšanas viesmīlīgi cits pret citu. Kalpojiet cits citam ar to dāvanu, ko esat saņēmuši, kā labi daudzveidīgās Dieva žēlastības pārvaldnieki. Ja kādam ir spējas runāt, lai runā dievišķus vārdus, ja kādam ir spējas kalpot, lai kalpo ar spēku, ko piešķīras Dievs, ka visās lietās Dievs tiktu pagodināts caur Jēzu Kristu, kam pieder gods un vara uz mūžu mūžiem patiesi. Tie ir svēto rakstu vārdi. Ikdienā mums katram ir savi dažādi gala punkti, kuros ir jānokļūst. Uz darbu, jo tur ir kādi uzdevumi, pienākumi, kas jāpaveic, uz skolu, jo tur kaut kas ir jāiemācās un jāapgūst, uz veikalu, jo tur kaut kas ir jānopērk. Turklāt dienas laikā šādi gala mērķi var būt vairāki. Atkarībā no tā, cik intensīva un piesātināta ir mūsu dzīve. Varbūt vēl kāds cilvēks jāsatiek, varbūt vēl uz kādu iestādi jāizbrauc, varbūt vēl pie ārsta jāaiziet, un tā tālāk un tā joprojām. Traki ir tad, ja darāmā daudz, bet laika maz. Tad mēs esam spiesti jau īpaši piedomāt pie pārvietošanās līdzekļiem. Kaut kur ātrāk var nokļūt ejot kājām, citur ir ērtāk ar sabiedrisko transportu, bet dažkārt ātrākais, varbūt, braucamais ir ritenis. Tādos brīžos daļai no mums reti izdodas izbaudīt pašu pārvietošanos, ceļu no viena punkta uz nākamo. Vismaz mana galva parasti ir aizņemta ar domām par to, kas kurā vietā ir jāizdara un kā to vislabāk varētu paveikt. Bet es ceru piekritīsit, pavisam citādi ir tad, ja ir iespējams paņemt atvaļinājumu, ieplānot kādu tālāku ceļojumu. Un lai kādu pārvietošanās līdzekli mēs tad izvēlētos, vai ietu kājām, vai braukt ar velospēdu, mašīnu, autobusu, vilcienu, peldēt ar prāmi vai lidot ar lidmašīnu, tad mūsu uzmanība vairs nebūs tik daudz pievērsta konkrētajam gala punktam un kas viss tur ir jāpaveic, bet arī pašam ceļam. Jo īsta ceļojuma neatņemama sastāvdaļa ir arī pats ceļš. Ja to izdodas pamanīt, ja to izdodas izbaudīt un par to priecāties, tad neatkarīgi no gala mērķa ceļojums ir izdevies. Vienkārši sakot, tāda ir atšķirība starp mērķi, gala punktu un procesu, ceļu. Mēs varam gan ikdienai, gan visai dzīvei iet cauri ar izteiktu mērķa, gala punktu izjūtu. Un iespējams tādēļ arī daudz ko dzīvē sasniegsim un īstenosim. Taču blakus efekts varētu būt pietiekam daudz stresa, pietiekam daudz nervozēšanas, jo ceļā uz mērķi tur vienmēr ir kādi šķēršļi, kurus mēs noteikti pamanīsim un izjutīsim kā traucēkļus. Bet jūs zinat, ikdienai un dzīvei var iet cauri arī koncentrējoties un baudot pašu procesu. Lai kāds tas būtu, lai kur tas mani aizvestu. Tādā gadījumā dzīve būs daudz, daudz mierīgāka,
taču iespējams neko daudz, tā arī nebūsim sasnieguši. Ja mēs uz dzīvi raugāmies šādi no mērķa vai procesa viedokļa, tad lielākā māksla laikam ir neiekrist galējībās, bet atrast līdzsvaru. Proti, kad ir pietiekams skaidrs mērķis, skaidrs uzdevums, uz ko virzīties, ko īstenot, bet tajā pašā laikā ceļš, process arī kļūst daļu par daļu no šī mērķa. Es nezinu, kā tas ir jums, bet man šad tad izdodas to piedzīvot tādās mazās ikdienišķās epizodēs. Kad tiešām esot ceļā no viena galapunktu uz nākamo, tomēr sanāk pamanīt, sanāk izbaudīt arī pašu ceļu. Vienalga vai tu ej kājām, vai brauc ar riteni vai automašīnu. Apzinoties šo atšķirību starp mērķi un procesu, var mēģināt to atcerēties, var mēģināt meklēt līdzsvaru starp vienu un otru, jo tas dzīvi padara ne tikai mierīgāku, vienkāršāku, bet dažkārt arī skaistāku. Redziet, par visu šo es kaut kā aizdomājos, lasot Lūka Pētera pirmo vēstuli. Un izlasot tajā izteiktos aicinājumus. Esiet pastāvīgi mīlestībā, cits pret citu. Esiet bez kurnēšanās viesmīlīgi, cits pret citu. Kalpojiet cits citam. Trīs skaidri saprotami principi. Mīlestība, viesmīlība, kalpošana. Vēstules autora skatījumā tādām kvalitātēm vajadzētu būt ikvienai kristīgai draudzei. Ikvienai kristīgai kopienai. Kā būtu, ja mēs ik viens šos principus uzstādītu kā savus dzīves mērķus un uzdevumus? Tātad, pirmkārt, man vajadzētu iemācīties mīlēt citus cilvēkus, man vajadzētu iemācīties būt viesmīlīgam, un treškārt, man vajadzētu iemācīties kalpot citiem cilvēkiem. Varbūt pamanījāt, ka šādi formulētā uzstādījumā jau ir viena problēma. Man vajadzētu. Tā nu tas ir, ka pavēles, aicinājumi, vēlējumi, uzmundrinājumi, ieteikumi patiesībā vienmēr ir izteikti vajadzības formā. Jums vajadzētu būt pastāvīgiem mīlestībā citam pret citu. Jums vajadzētu būt bez kurnēšanas viesmīlīgiem citam pret citu. Jums vajadzētu kalpot cits citam. Turklāt, tai vajadzībai vienmēr ir savi iemesli, kādēļ kaut kam vajadzētu notikt tieši tā un ne citādi. Un tādus iemeslus piedāvā arī šīs vēstules autors. Viņš raksta, visam gals ir jau klāt. Tādēļ esiet saprātīgi un skaidrā prātā, lai varētu lūgt Dievu. Vispirms esiet pastāvīgi mīlestībā cits pret citu. Un tā tālāk. Un tad arī šī fragmenta noslēgumā, ka visās lietās Dievs tiktu pagodināts caur Jēzu Kristu. Doma skaidra. Jums vajadzētu dzīvot mīlestībā, viesmīlībā un kalpošanā, jo pirmkārt, gals jau ir klāt, un otrkārt, ja tā nedzīvosiet, tad Dievs netiks pagodināts. Visticamāk šīs vēstules lasītājiem toreiz tie likās tādi uzrunājoši argumenti. Ja jau tādi tik izteikti. Bet kā ir šodien?
cik daudzi, kuri šodien dzird šos argumentus, piepeši saprot, ak šausmas, protams, ka dzīvošu mīlestībā, protams, ka būšu viesmīlīgs, protams, ka kalpošu citiem, man pat prātā neienāca, ka gals jau ir klāt. Un ja es tā nedzīvošu, Dievs netiks pagodināts. Bet man ir aizdomas, ka lielākais cilvēku vairums mūsdienās dzīvo ar pavisam citu laika izjūtu un pavisam citiem atskaites punktiem. Un ja mēs gribam, lai Bībeles teksti aizvien uzrunā arī šodienas cilvēkus, mums vajadzētu, un pamanīsim vajadzības izteiksmi šeit, mums vajadzētu saprast, kas motivē mūsdienu cilvēku kaut ko savā dzīvē gribēt mainīt. Lūk, tas ir viens no visgrūtākajiem mirkļiem dzīvē. Šī pāreja no stāvokļa man vajadzētu uz stāvokli es patiešām to vēlos. Tā ir visgrūtākā pāreja dzīvē. Jo redziet par to, ka man vajadzētu darīt to vai citu, varbūt ir pārliecināti visi citi cilvēki, tikai ne es pats. Dažkārt varbūt arī es pats zinu, ka man vajadzētu darīt to vai citu. Bet īstenībā es to negribu. Taču īstās pārmaiņas cilvēka dzīvē sāksies tikai tad, kad beidzot viņā pašā būs parādījusies dziļa, eksistenciāla izjūta, es to gribu, man tas ir nepieciešams. Tikai tad cilvēks patiešām būs gatavs kaut ko darīt, meklēt, mēģināt, vai vismaz būt atvērts jaunām iespējām. Bet šeit ir vēl cita problēma. Pat, ja es gribētu, pat, ja es no sirds vēlētos mīlēt citus, būt viesmīlīgs, kalpot citiem, tad redziet tajā mirklī, kad es to nospraužu par savas dzīves konkrētu mērķi un uzdevumu. Un pat, ja es to turu savu acu priekšā, es turpmāk pamanīšu katru šķērsli, katru neizdevušos mēģinājumu, katru kļūdu un neveiksmi šī uzdevuma īstenošanā. Un pat, ja manī būtu identiska motivācija tai, ko piedāvā Pētera vēstuli, proti es apzināšos, ka gals ir tuvu un ka caur manu dzīvi Dievs tiek vai netiek pagodināts, tas man radīs vēl lielāku trauksmi un paniku, jo izrādās tik daudz ir atkarīgs no manas spējas mīlēt, būt viesmīlīgam un kalpot. Ko darīt? Ko darīt, lai labi domātie padomi un pamudinājumi mūs nevis pārbiedētu un paralizētu, bet iedvesmotu patiesām pārmaiņām. Un man ir piedāvājums paraudzīties uz tiem ne tikai kā uz galamērķi, kas par katru cenu jāsasniedz, jo citādi gals patiešām klāt, bet saskatīt tajos ceļojuma iespēju, ko drīkst izbaudīt kā procesu, kā attīstību, kas jā, brīžiem varbūt novirzās mazliet no kursa, brīžiem aizkavējas, taču beigu beigās lēnām īstenojas un piepildās. Jo ceļojumā arī ceļš, arī process ir daļa no mērķa. Un es aicinu ieraudzīt, ka Pētera pirmās vēstules piedāvātais ceļš patiešām ir skaists un baudāms. Ir vērts pa to iet un virzīties uz priekšu. Jo,
Esiet pastāvīgi mīlestībā cits pret citu, jo mīlestība apklāj daudzus grēkus. Šeit mīlestība kā labvēlīga attieksme, kuras rezultātā mēs līdz cilvēkos pamanām un uzsveram labo, kas viņos ir. Līdzīgi kā var lasīt Sālamana pamācību grāmatā, ienaids kūda uz ķildu, bet tik vienu vainu apslēpj mīlestība. Es domāju, gan jau mēs būsim dzīvē pamanījuši, ka ja kāds cilvēks, kurš ir izdarījis kaut ko sliktu, dažādu iemeslu dēļ mums iepriekš ir bijis simpātisks, tad visticamāk mēs mēģināsim viņu saprast. Mēs mēģināsim atrast izskaidrojumu viņa rīcībai. Mēģināsim viņa labo slavu kaut kā saglābt, jo viņš mums ir simpātisks. Un otrādi, ja kaut ko labu izdarīs cilvēks, kurš mums dažādu iemeslu dēļ jau ir nesimpātisks, mēs vienalga pamanīsimies viņa paveiktajā ieraudzīt kaut ko nelīdz galam labu, viņa paveiktā vērtīgumu apšaubīt un samazināt. Mūsu vērtējums visbiežāk ir atkarīgs no vispārējās attieksmes pret konkrēto cilvēku. Tad lūk, Pētera pirmajā vēstulē mēs esam aicināti iedomāties, esam aicināti iztēloties tādas attiecības, tādu kopību, kurā mēs viens uz otru raugāmies ar vislielāko labvēlību. Pāridarījumi tiek piedoti, attiecības tiek izlīdzinātas, labā griba netiek apšaubīta, kļūdas iespēju robežās tiek labotas, kad esi pakritis, tev piesteidzas palīgā, kad esi izvirzījies un kaut ko labu sasniedzis, tevi novērtē un par tevi priecājas. Pēters saka, tāda dzīve varētu mums būt. Līdzīgi ar viesmīlību, ko burtiski var tulkot mīlestību pret svešiniekiem, jeb mīlestība pret svešo. Kā tas dzīvē būtu, ja mēs iemācītos no sirds mīlēt, pieņemt, priecāties par svešo un nezināmo? Paradoksāli, bet svešs un nezināms kaut kas ir tikai tādēļ un tikai tik ilgi, kamēr tas nav iepazīts, kamēr tas nav pieņemts par savas dzīves daļu. Jo tajā pašā mirklī, kad svešo savā dzīvē ielaižam un to iepazīstam, tas vairs nav svešs. Vienalga, vai tas būtu kāds cilvēks, vai kāds notikums, vai kāda noris. Mēs mēdzam vienlīdz baidīties kā no cilvēkiem, tā no dzīves pavērsieniem. Jo saskaroties ar kaut ko svešu un nezināmu, mums ir baili, ka pazaudēsim kontroli pār to, kas mēs esam, pār to, kas ar mums notiek. Taču, ja vien mūsos ir kaut neliela spēja uzticēties Dievam, ja mēs jau kaut ko tādu esam kādreiz dzīvē piedzīvojuši, ka mēs spējam viņam uzticēties, tad mēs jau zinām divas fundamentālas patiesības. Kontrole ir ilūzija, un Dievs ir labs. Bet Dievs vienmēr pie mums vispirms atnāk kā svešinieks. Dieva gādība mūsu dzīvē vispirms izpaužas caur nezināmo un neizprotamo. Tā viņš mūs vada cauri dzīvei, soli pa solim. Un kā būtu? Ja mēs spētu
šo procesu iemīlēt. Ja mēs spētu šim procesam atvērties, nebaidīties, sastapties ar svešo un nezināmo. Un visbeidzot, Pētera vēstule aicina iedomāties tādu dzīvi, kurā kalpošana, izpalīdzēšana viens otram ir pašsaprotama. Dieva žēlastība ir daudzveidīga. Mēs katrs esam unikāla, vienreizēja tās izpausme. Mēs katrs esam Dieva žēlastības unikāla izpausme. Katrs ar saviem talantiem, katrs ar savām spējām, katrs ar savu pienesumu pasaulē, kurā dzīvojam. Lūk, labvēlībā uzlūkot vienam otru, nebaidīties no svešā un nezināmā, būt atvērtiem dzīves negaidītiem pagriezieniem un iespējām, jo tā mūs uzrunā un vada Dievs. Un tieši tādēļ spēt būt palīdzošā veidā klātesošiem arī viens otra dzīvēs. Šīs vēstules autors ir pārliecināts, ar to pietiek. Tāda dzīve noteikti ir tā vērta, lai uz to tiektos. Dzīvē ir reizes, kad pats mērķis kļūst par atalgojumu. Kad pats mērķis kļūst par labāko motivāciju doties ceļā. Lai baudītu, lai priecātos par katru noieto soli pareizajā virzienā. Tad lūk, mīlestība, viesmīlība, kalpošana viens otram noteikti ir šāds mērķis un ceļojums vienlaikus. Un ja kaut vienu vai dažus solīšus izdodas spert tajā virzienā un šajā ceļojumā doties, tad visa dzīve kaut kā top daudz mierīgāk un skaistāk. Amen.